Cienījamā Saeimas priekšsēdētājas kundze, cienījamie godātie kolēģi, Nacionālās apvienības 7. priekšlikums ir saistīts arī ciešā mērā ar 8. un 19. Nacionālās apvienības iesniegtiem priekšlikumiem. Un, kā jau Indriksons kundze arī minēja, tātad par priekšlikumu būtību ir izslēgt ārzonas, jeb offshore reģistrētas uzņēmumus, arī tos, kas ir reģistrēti Latvijā un kuriem 25% un vairāk kapitāla daļas ir tātad uzņēmumiem, kas ir reģistrēti ārzonās vai offshoros, izslēgt no saraksta, kas var saņemt nodokļu atvieglojumus brīvostās un speciālajās ekonomiskajās zonās. Kā zināms, naudas plūsma caur zemu nodokļu un beznodokļu valstīm nav caurskatāma un bieži nav iespējams noskaidrot, kam pieder šīs ārzonās reģistrētās kompānijas vai kapitāla daļas, kas arī ir Latvijas reģistrētajos uzņēmumos. Lai arī pēc būtības un definīcijas offshore kompānijas nav nekas nelegāls, nevaram ignorēt arī mūsu rīcībā esošās zināšanas, ka, piemēram, ja šīs kompānijas Latvijā veic saimniecisko darbību, izmantojot pastāvīgo pārstāvniecību, pastāv grūtības iekasēt nodokļus par šeit gūtajiem ienākumiem. Un izvairīšanās no uzņēmuma ienākuma nodokļu nomaksas ir problēma visā pasaulē. Piemēram, Eiropas Savienības valstīm tas ik gadu izmaksā simtiem miljardu eiro. Un Eiropas parlamenta aprēķini liecina, ka Eiropas valstis ik gadu zaudē līdz pat 20% no iekasējumiem uzņēmuma ienākuma nodokļiem. Eksperti gan Eiropas Savienībā, gan Ekonomikas sadarbības un attīstības organizācijā, gan citās starptautiskajās organizācijās jau gadiem norāda uz nepārprotamu saikni starp ārzonās reģistrētiem uzņēmumiem, mazākiem nodokļu ieņēmumiem, starpvalstu sankciju apiešanu un pelēko ekonomiku, kā arī naudas atmazgāšanu un korupcijas riskiem. Un šie riski būtiski palielinās offshoriem darbojoties tieši brīvostās un speciālajās ekonomikas zonās. Arī Latvijā pastāv iespēja, ka caur offshoriem nauda tiek iepludināta Latvijas pelēkajā ekonomikā, kā slēptiem maksājumiem privātpersonām vai uzņēmumiem. Jāatgādina, ka arī Latvijā gadu gaitā fiksēti dažādi gadījumi, kur caur sazarotiem ārzonu sarežģītiem firmu tīkliem ir fiksēta saistība pat, pieņemsim, ar Dienvidamerikas narkokarteļiem. Un offshore labumu, tādu kā nodokļu atvieglojumu brīvostās ierobežošana, ir arī saskaņā ar kopējo Eiropas Savienības nostāju pret zemo nodokļu valstīm, necaurspīdīgām investīcijām un negodīgām ekonomikas dalībniekiem. Vēlos pateikties budžeta komisijas deputātiem, kur atbalstīja iniciatīvu turpināt iegrožot šādu veidu uzņēmumu iespējas Latvijā, tā iestājoties par godīgākiem spēles noteikumiem visiem. Aicinu deputātus atbalstīt Nacionālās apvienības frakcijas iesniegto priekšlikumu 7., kas savstarpēji saistīts arī ar 8. un 19. priekšlikumu. Paldies!